16. aprīlis. Es te uztaisīju piliku, pasnātāju piliku, ka te tāda konektoriņa. Un te tāda pusēdzēts skrūvītēm, viss pieskrūvēts. Te tāds izolācija uz termopastu piliku. Te barošana, dzeltenē izēja, tā izēja. Te, kur pieregulēt var, principā schēmiņa šitāda schēmiņa te ir. Kas tur ir tāds īpni, ka 10 dolāriem, lai ierobežot strāvas patēriņu. Un arī pie reizes arī uztaisīt sistēmu, lai varētu mērīt. Redziet, ja nukrīt, tas ir, te būs, bez slodzi ir kaut kā 12 volti, ar slodzi ļoti liela, vidēji tur, kad 8 volti, 8,5 volti. 8,5 volti, tāda slodzīta maziņa tāda, ja tāda lielāka slodzīta pišķi būs, ja, tad viens slēdz viņu kritums 1,4 volti, vajadzētu 7,8 voltiem ietikties. Un šis iedegās, ja ir nukrīt piekrums uz 4,7 voltiem, tad viņš iedegās šitas, tādā veidā tas ir, ko te ir, tas ir zilais, tas ir, var teikt, ka šitas tā kā būtu mīnus, būt, jā. Par mikroshēmu, te tāds ir blue, tāds zils leds, kam otrādi, te apusējas, divas vienādi diodas, ka viņš te ir, te tāds zaļāk krāņi, es nezinu, nestrādās. Tad maiņa rezistors, tas ir pirglušana rezistors, zilais, jā. Kondensators un 284K, tas ir kondensators, jo manās zemās frekvences kaut kāds laidīs, jālaiž klāt cauri arī, jāizmēģina pa zemi. Un slēdzīts te, es atsevišķi uztaisīju slēdzīt pieliku caur, tur ir 240 pifrāti, es kaut kādu 30 niferāti. Tādu kondensatoriņu pilodēju, 100 kg rezistoriņš te, un tad viņš aiziet uz ieeju uzreiz. Tas šitā schēmiņu uztaisīja, viss tā schēmiņa, kā viņi tur, pietunāsies, kā viņš tā, kopumā viņš izstās tā, viņš tā, visu kopsumā viņš tā izstās. Tā viņš izstās, redziet, šitā, viņš tik bišķi augstāk būs, bet, ja viņš guļ, viņš tā guļ virsū, un tā montāža ir, viņš bišķi augstāk ir, bišķi tik augstāk būs. Tā kā montāža te ir nosacīt blīvu, te ir tas apzīmējumi, augšu apzīmējumi, kaut kā te tāda. Piliku, te es uzzīmēšu vēl voltāžu, tāda ir balts vitiņu uzsēsī. Es slikšu voltāžu, cik te līdz 5 voltiem. Te es piliku to rezistoru, piliku 180 kg. Piliku klāt 180 kg. To piliku. Tas ir ieslēdzās te iekšā, tas jau ģenerators. Tas šis ģenerators ieslēdzās, šitas iedegās, vajadzētu ietikties sarkanai diodītēji, vajadzētu ietikties. Šitas ieslēdz taisnstūru signāli, vai ja vajag ieslēdzās taisnstūru signāls. Tas iet lejā, kaut kur būs, tad viņš ieslēgsies. Bet es domāju, te varbūt tās pārslēgt uz analogā ieeju, uztaisīšu analogo ieeju, uztaisīšu vadiņas, ka te analogā ieeja. Varbūt no sāniem pielikšu no sāniem, te ne no augšu. Jo man tas bijis, tas finieris bijis, tur visi tie konektori ļoti plāniņi skrūvējās, un tādā veidā. Un mēģināsim, es kas salīšu kastītē, un tad mēģināšu slēgt iekšā. Es ieslēdzu, Es vienkārši varu pamanīt tādu fišku, ka man ap divas tās sakšanās būs vajadzēs iekšā, ko viņas ieslēdz ģeneratoru, iedegās, no ģeneratoru jau nāk kaut kāda frekvence, šeit zilās iedegās. Tad noteikti šitas ir taisnstūra signāls, es nezinu, nāk vai nenāk, es nezinu. Hrien jau zinu, es nezinu. Tā, davai mēs pārreiķināsim te, ieslēdzam ārā. Tā, es pārlikšu kaut
Kur nebūs testurs. Pagaid. Nav testurs signāls. Viņš man ģenerējās. Man viņš ģenerējās bez pašierosmu kaut kāda notiek. Man tas ģenerators. Un kaut kas nestrādā. Man viņš ģenerējās tāpatās. Nu, labi, pielikšu klāt to visu pasaukumu, pastīsies, kas tur ir. Man pašieros kaut kā notiekās, jo viņam nevajadzētu, kas izslēgts esmu, šitas izslēgts ir, šis izslēgts ir. Uz 4, un viņš, ka ieslēdzās, viņam nevajadzētu degt. Nevajadzētu degt, un viņš deg. Labi. Nu tā. Sestdien, 19. aprīlis, šito kas man tur bija, te stāvēja, tajā. Nestrādāja, nebija kontakts, es tur, man beigts, tad beigās izrādās, kontakts nav. Es no viņa no floppy disku uztaisīju, pīspaši to var mest ārā, no kontakta, es met ārā, izmēgruškustēju. Es vilku, tāds pat, bet šis kontakti ir labāk, un, teikt, no atdisks uztaisīju, kas ir atdisks uztaisīju. Tagad es salodēju vēl vienu papildus, varbūt tās vēl, tas arī no pata, bet 80, nevis 40, bet 80. Tas ir ATA 100, ATA 133, kas ir, tā var, bet es tevi mēģināju, domāju, vadiņas pielikt klāt, un te meklēt te vidū zemi, ka tas otrais ir zemējums, jā, un ļoti liela precizība, te ir kaut kāda 0,2, 0,3 ohmi, tas ir ļoti daudz, jā, īstenībā. Es te izārdīju, tas pats, šis pats atzelt no vadiņa, jā. Te vidējā, te tāda lentīte būs zemiem, tas jāizrauj ārā. Noliecos konektoriņus un visu, un salodēju. Tikko pārbaudīju, tā sliepam visu pārbaudīju, principā viss strādā, pīlodēju 100, šis ir 105 niferāti, man nebija lielāks, vajadzēja 100 keramisko koncentoriņu, pie barošanas te, barošana plus, kopīgais ir zilais, pat ir mīnus, un 2 dzeltnie izēji, un baltais ir signāli ieeja. Un tagad es ar termolīmi te aiztaisīšu ciet vienkārši, lai tur putekļi nekrājās. Nevar teikt, te es pielikšu tā paralēli, lai šī vietā redzēs, kā viņš strādā normāli, bet gribās vēl labāk, kā vienmēr. Pirms likšanas, tā es teiktu, ka te maņas te var uzregulēju, 1 volts, te var augšu spīd 2 volti, 6 un līdz 10 voltiem. Visu redzēt, ļoti labi. Tests tur signāls ir ieslēdz, galvenais viņi ieslēdzās un izslēdzās. Ieslēdzās te no 200 mV, pēc tam tā smalkāk līdz 1 volti, 2,5, 2, un maksimums ir 2,76 volti. Ielikšu tagad, kopāt un redzēs, kā viņš iztīsies. Un tā frekvence arī te var redzēt viss, te viss. Nezinu, kāds ir tās plasmas, tas iztīsies. Pirmdien. Miglains rīts. Tā. Miglains rīts. Tā ir, ka man te visāda kārtība. Ķipa. Tā, galvu piesēdīšos. Tur pēc spīd sola. Gaisma spīd tā. Kā no tās puses labi izstās. No šīs puses. Tā.
Taisīsim. Vasums, lai būtu, jā, tiešām es biju aizķepājis ar pirkstiem. Tā, kafijas uztaisīsies. Tā. Jāapsēžas. Nezinu, ko lidās nedēļa. Izvārīju ulu, liek man ulu pēdējā ulu. Šādi tik puliņas. Vienkārši sīpuli mizās. Aiztaisam cīt. Tā. Nu, apēdiši ulu. Es ēdu ulas. Šitas vienreiz gadā pārīts. Tas pa lieldienā. Sals, grupi salu lielu. Tā grupi. Tā. Super. Ulu bez apēdām. Tā, tur. Tā. Pieturnāsim. Tā, šis aprāts ir. Tā, ieslēgsim gaismu. Ir gaismu redz. Gaismu redz. Tā, eksperimentēju. Tas galvenais, kāpēc viņi taisa to ģeneratoru, tas, lai varētu pārbaudīt mikrēnus. Šitās TTA 756. Es viņu taisa vaļā, te tā. Es viņu taisa vaļā. Un šeit iekšā ir, tur nevar redzēt. Tā. Pilksim tuvāk. Šitā. Pilkšu šitā divas konektors. Man te bija kaut kāds konektors, un man nestrādāja. Es domāju, kas pa vainu, tam līdzīgi beigās izrādās, ka pakustinājums strādāja. Tad es, lai būtu, tā. Tādai drošībai, lai var pārspraust, ja vienā piespauž nestrādā, vispār citā nestrādā. Nē, es pēc tam atlūdēšu nost, kurš man nestrādā, sūdīgi strādāt, atlūdēšu nost. Bet tagad, kamēr testēšu, es pilotēju vienkārši paralēli, lai saprastu vienkārši, jo man kaut pašieros notiek pie mazas jaudas diezgan. Un tā, man ir te tāda iepakojums, kurš rakstīts pirmā paciņa, bet tas ir sūdīgs tās mikrēns. Sūdīgs vienkārši, kaut kā sūdīgs strādā. Šitā vispār beigt ir. Es melnu svītru uztaisīju, melnu svītru. Viņi vispār beigt ir. Viņai vispār nevajadzētu strādāt. Te ir 1, 2, 3, 4 mikrēns. Piektos pilotē šitā, es gribēju šitā lodēt klāt, tā viss tā. Bet, tu atsevišķi kaut kādā tur schēmiņā. Es vienkārši pilotēšu klāt tā un pārbaudīšu viņu atsevišķi, pārbaudīšu vadiņiem. Vienkārši, lai, tādā veidā. Nevis pie šitā kontakta likšu, bet likšu pilotēšu klāt pie tā, un tad pārbaudīšu tādā veidā. Tā doma vienkārši ir. Tā, ieliksim tā jebkur mikrēni. Pārbaudīsim vispār strādā. Tā, ok, atpakaļ. Tā, zooms. Vēl atpakaļ tā. Zooms, tā. Ok, atpakaļ tā. Tā, kas mums ir osografs, nav. Ir osografs, redzēt. Osografs izslēgsim. Tā. Te tāda konektoriņas. Uz spīdu. Es uztaisīju normāls formas, ko iet iekšā. Te ir sinus. Tur ir viens, man ir 2 vadu pēc tev vajadzīgi, bet es te sataisīju tā vairāk. Tas nozīmē, ka te sinusam visu voltāžu ir. Visu voltāžu. Šeit tur. Tagad pilksim. Te tas ir. Labi, vispār tagad. Mēs ir ieslēgt.
ieslēdzu. Tā. Un, kad ieslēdzās, nu, šitie iedegās. Šis iedegās. Šī mikrēna, ka nav, jā. Šī lēni iedegās. Mikrēna tā. Un tā. Un tā. Tas ir ieslēgts ar, man liekas, ka šitā veidā. Kad mikrēna ieslēdzās. Un te 10 ohm rezistors jau stāv augšā. Tad 10 ohmīgais. Kas lūdzīt jau stāv. Un tā. Pieliksim klāt pie ģeneratoru. Tā. Vardaks. Tā. Zaļais man signālots, jā. Un vienalga tie lietas kā grib klāt. Tā. Tā, sinus skaists. Un tas ir 400. Mēs jau izslēdzās. Tā. 1 volts. 1 volts. Jā, nu tā tur, tā. Nu, ļoti nosacīt tas 1 volts. Man tie 0,8 rādi. Uz 2 uzliekam. Man 2,3 rādi. Tā, tagad. Uz 3 voltiem es uzlieku. Man 3,09. Uz 4 atzīmi. 4 volti. 3,96. Ok. 5 voltiem. 2,483. 6 voltiem. Nu, tas ir ļoti nosacīt. 6,26. 7 voltiem. Nu, rāda 7,3. Ne, normāli. Man patīk. Viss rāda normāli. Un 10 voltiem. Tad bišķi atpakaļ. 10,45. Varbūt vēl. Nu, jā. Ok, labi. Līdz galam. 10,77. Super. Tā, man patīk. Tā. Tas man ir. Mēs uzliekam 5 voltiem. Pusi uzliekam. 5 volti ir. Jā, 5,07 tagad pārslēdzām. 5,38. Ok. 5,38. Neko redzēt tur nevar. Tā. Tā. Priepstās, ka nav viss spīd. Te ir normāli izstās. 5,38. Bet nevar redzēt to. Tā, tālāk. Arī neko redzēt nevar. Labi, ticēsiet uz vārdiem. Uz vārdiem ticēsim. Redzēt kaut ko var. Kaut ko redzēt var. Tā. Jā. Nu, labi ir. Tagad mēs izslēdzam ārā. Tā, izslēdzam ārā. Tagad tā, pišku tādu. Vispār redzēt. Pišku tādu. Pišku tādu. Labi ir. Tā. Pišku tāda. Tā, mēs slēdzam ārā. Tā. Labi ir. Tas ir sinus. Tā. Labi. Tagad, man skļurnīts ir. Skļurnīts. 16 ohmīgais skļurnīts. Tur vēl pieslēgšu. Tagad atvērsim vaļā. Es pieliku. Šito neesmu pat testējis. Šito balto konektoru. Balto konektoru neesmu testējis uz nevienu reizi. Varbūt tas ir. Es no to no ATAS 100 vadu. ATAS 133 man bija. Tas pats. Viņš es viņu visi viņa konektoru pielodējos klapa tieši. Viņš ir īpās sils. Mēs viņu te varam te tā pielikt te klāt. Viņš tur stāv. Aiziesim ciet. Tā.
vajadzētu būt kaut kādiem 4 km. Tā mēs pieiet. Šeit mēs, es vēl neslēdzu, pilksim te. Te pilksim, lai redzētu to signālu. Pieliekam 10 to. Šitas, lai var dzirdēt. Tā, slēdzam iekšā. Tā. Kas ir? Ģenerācija notiek. Šausmīga ģenerācija. Tā, auto. Nu, šausmīga ģenerācija. Man tā zilā diodīta. Tā. Iedegās, kaut kāds ģenerācija notiek. Jūs izdzirdējat, ka iekšā, šausmīgi strādā. Un tas tās bēda mikrēns, jā, kurš man nestrādā. Un tieši gribu redzēt, kā viņi nestrādā. Ģenerējās šausmīgi. Nu, vispār nav signāls. Man ir pieksim. Strādā. Iedomāju, ka kontakts sūdīgs ir. Tā. Voltāžu. Ģenerēts ir šausmīgi. Trokšņā. Tas audio signāls, tas sūdīgs audio pēc nekā. Tā. Tur 10 tonu pēc tā, un cik voltāžu nāk 376 amplitūda. Un lielāk vairāk neceļās. Tie ir griezti. To mēs varam izraut ārā. Izraut ārā. Izraut lakām. Nekas nemainās. Tā. Nekas nemainās. Un štajā izplaudīsim. Nu. Protams, viņi karst ļoti, jā. Viņi karst. Un tas ir kaut kāda ļoti maz frekvents, vienkārši nestrādā. Pēc tam es pārbaudīšu. Pielūdies tās kāņas, pielūdies šādas kāņas, mēģinās kāņām pielūdīt. Bet es domāju, ka viņas tur nav vērts. Viņam nav vērts krāmēties, tie ir brāķi vienkārši. Viņš sevi nestrādā. Šitās bēd. Vispār. Vienkārši vārds. Tur ir pusvolts ieiet, pusvolts. Nekā jau viņiem vajadzētu strādāt vispār pie 100 mV. Vispār ģenerācija 456 kHz. Vispār 6 kHz ģenerācija. Tur vikā signāls jābūt 4 kHz, ģenerācija notiek uzreiz uz augstu. Varbūt kā ģenerators viņš strādā. Šis ar ģenerāciju notiek viņam.
signāli ģenerācija. Tā. Vispār nekāds signāls nekāds nav tur. Tur pat cik nekāds, kaut kāds signāls ir. Un tajā. Varbūt viņam jālodē klātās kāņas. Tagad es mešim kālu, paņem kastīt. Tā, kastīt. Tur neredzēju tās visu. Tu esi tieši neredzēju. Kur tās vienkārši, lai redzētu signālu. Kā tas viss izstās. Neparādījās. Redzēt šī tāds signāls. Ģenerācija notiek. Redzēt šī tā notiek ģenerācija. Kas ir? Tur ir 3, 6 un 8 volti. Nezinu. Oi. Nezinu. Man liekas, ka drīzāk jau šitām visām jāpieliek tādas kāņas, jāpieliek kaut kādi kontakti ritīgi. Kaut viņas ļoti super jutīgas, un vienkārši tur ir šādi kontakti savieniem neder. Viņš reiz ģenerējās ļoti liels pasniegums koeficients viņam iekšā stāv jau. Un pagadīt nevies bērdiņas, vienkārši viņi pārāk labas jau tur, un tur ir viņas vienkārši trokšs līmenis vienkārši palādnās. Šitās, lai šitās pilodēt, šitā visu mikrinē. Tas bētas sektoriņš, bētas mēsiņš palika. Bēta mēsiņu mēs paņemsim. Man te mikrēns, kas ir tā, otrā krastīt. Otrā, jā. Otrā, jā. Kas ir kā normāls. Pirmajā bija bēta. Šitie kā strādājoši. Es uzreiz spraudīšu iekšā. Pastīsies. Vajadzēja būt signālam uzreiz. Izslēdz ģeneratoru, viņš nav ģenerēt. Pie 2 voltiem viņš sāk ģenerēt. Pie 2 voltiem. Šausmīgi. Tas ir... Man tas priekšs dalās. Kāpēc šitā? Tas ieslēdz, man izslēdz. Okay. Tā ieslēdz, es sajautu man. Nekas neman te, vienkārši ieejas, tur vienkārši 2 reiz mazāk signāls pat. Pēc šitā oriģināla mikrosēma nav oriģināla. Izstās signāls šausmīgi izstās tur. Izstās šis signāls šausmīgi. Nekam neder šitās mikrosēmas. Pēc audio viņi neder, šitās pēc audio. Visām būtu magās kājas jālodē klāt. Brutāli un jālodē klāt, katru atsevišķi. Katru būs jāpārpauda. Tā fiška vienkārši ir.
Varbūt tā vajag pie, pieņemsim 50 mamreiz, kā pie tā, stop, sēdam ārā, ieliksim šito, 10 mamreiz, 50 mamreiz, varbūt voltāžu pa daudz nokļūstās, 50 mamreiz. Un tas 50 mamreiz strādā normāli. Tā. Vienalga būs 16 domu, bet nebūs vairs vairāk tā stība. Vienalga šausmīgi. Signāls ir šausmīgs, vienalga. Redziet, amplitūda. Amplitūda ir 6 volti. 6 volti. Tā. Ierobežojos. Tā, ierobežojos. Nu, tā. Ok, tā, sadzam ārā. Tā. Tas ir kā pie labām blin kājas soloci. Tā. Tā. Nu šitā izstās labi. Bet arī ģenerējās šausmīgi. Trūkšņaini. Tas ir, kā audio pasnāties šitā miksām neder. Kā audio pasnāties šitā miksām neder. Pilnīgi garām. Viņai ir ļoti augsts frekvences. Ļoti augsts frekvences. Es domāju, meklēju vismaz kādu par šo audio der. Šo audio vajadzību. Man te no, nezinu, cik man 10 gabali ir. Nevienu nederēs. Vienkārši vāks. Vienkārši vāks. Un savu, un šo. Vienkārši vāks. Tā ir normāli, bet vienkārši vāks. Tas vienkārši vāks. Labi. Tas ir vāks. Nākamā te ir. Nu, varbūt jāmēģina pilot visu, vadiņas pilotu klāt, mēģināt katru atsevišķu šo montāžu panelīt vienkārši. Tā. Tad arī visādi augstfrekvences signāli. Ierobežojos. Amplitūda ir. Visādi. Ja man tāda trūkšņi visādi. Cik tas? Kaut 800 mV. Ierobežojos signāli. Nu, viņi labi jūtība vienkārši te viņai 1 volts. 1 volts. Ok, labi. Ģenerējās. Vispār viņas viss ir. Trešā, ok, trešā. Kas man trešā? Tā ieliekams.
Šausmīgi. Nu tā. Tā, labi. Tā. Skaidrs. Es atcešu pauzi.